Mēs visi varam nosvinēt to Uvi Balinska jauno līgumu NHL. Interesanti ir tas, ka ir 2 gadu līgums, vienvirziena. Ja arī tiks nosūtīts uz AHL, saņems NHL algu. Alga tiek rakstīta ap 850 tūkstošiem gadā. Nu, kā mēs zinām, Florida ir bišķīt draudzīgāka nodokļiem Amerikā, tā kā viņam atsiņā paliks bišķīt vairāk naudas, nekā ja viņš spēlētu New Yorkā vai kādā Los Angelesā vai kaut kur citur. Domāju, ka viņi sagaida, kad uzvarētu spēlēt arī NHL, jo šodien viņam ir 2 virzieni. Viņš brauc uz AHL, viņam ir tur stipri mazāka aldziņa. Nākamgad jau viņam ir 1 virziena, kur attiecīgi jau rēķinās ar viņu. Kurš būtu gaidījis, ka viņš aizbrauks uz NHL pirms gada? Un kurš vēl būtu domājis, ka viņš noslēgs gadu, pēc tam vēl 2 gadus, tā kā tie ir patīkami pārsteigumi man. Dargie skatītāji, atpakaļ esam mēs, podkāsts Ripa vārtos, pilnā sastāvā jaunajā gadā. Iesāksim šo gadu jaudīgi un veiksmīgi, tāpēc visiem klausītājiem, skatītājiem laimīgu jauno gadu. Lai Ripa lido vārtos arī jums un viss izdodas veiksmīgi. Ar jums kopā ir Rojs un Dāvis. Beidzot prieks atpakaļ pilnā sastāvā. Roja ir atgriešanos. Jā, dzikā bija ļoti interesanti paskatīties no malas, kā tieši notiek podkāstu ierakstīšanu bez manis. Zin, kā bija interesanti paklausīties, ka tu nezini, par ko būs sarunas. Un, jā, bija ļoti interesanti, tā kā malači jums labi sanāca, bet, nu, es domāju… Bet ir kur pielikt. Ir kur pielikt, un tāpēc esam šeit. Labi, joks, jā, protams, bet paldies arī Jānim, kas aizvietoja mani šo krēslu turēju siltu. Un, tā kā jā, esmu atpakaļ. Prieks tevi satikt, Roja. Es domāju, ir daudz kas noticis. Es domāju, man pilnīgi zikā, sakrājās tēmas. Zikā, mēs ar tevi izrunājamies, vienkārši sirdis pakratam, kas ir hokeja laukumos noticis. Un zikā, tagad vēl viena nedēļa tiek izlaista, zikā, tēmas, ar kuras es ar tevi gribu apspriest, viņas tiek palaistas un tā kā aizmirst. Tagad jau daudzas ir neaktuālas, tāpēc daudzas ir jaunas, tāpēc es domāju, nav ko īsti kavēties. Es domāju, vēl lieli svētki notika Latvijā. Nu, mēs domāju, mēs visi varam nosvinēt to Uvi Balinska jauno līgumu NHL. Es domāju, ka tas ir droši vien karstākā ziņa. Nu, tas, es domāju, ir karstākā ziņa. Es domāju, arī daudzi varbūt to pat negaidīja, tad, kad viņš parakstīja to 1 gada līgumu Floridā, kad tā tiks apbalvots, ja mēs tā varētu to teikt. Arī visi finansiālie noteikumi ir izpausti internetā. Nezinu, cik viņi ir objektīvi, cik viņi ir precīzi, bet interesanti ir tas, ka ir 2 gadu līgums, vienvirziena. Ja arī tiks nosūtīts uz AHL, saņems NHL algu. Alga tiek rakstīta ap 850 tūkstošiem gadā. Nu, kā mēs zinām, Florida ir bišķīt draudzīgāka nodokļiem Amerikā, tā kā viņam atsiņā paliks bišķīt vairāk naudas, nekā ja viņš spēlētu New Yorkā vai kādā Los Angelesā vai kaut kur citur. Tā kā, nu, ko apsveicam? Forši, ne? Es gribētu arī pieminēt noteikti vairāk nekā spēlēt Eiropā. Noteikti. Un kad tu aizdomājies, es atceros, mēs arī runājam par Uvi tieši kaut kādās iepriekšējās epizodēs, ka bija pat runas, ka viņš pat vienā brīdī bija apsvērs beigt hokejistu karjeru tur Vācijā, meklēt kādas darba iespējas un ko, un tagad, pasties, jau 3 gadrīz būs garantēti gadi NHL spēlēt, nu, tiešām burvīgs stāsts par neatlaidību, par centību, par kaut kādu došanos un nepadošanos uz saviem sapņiem, tā kā ja arī kāds no mums klausītājiem, zikā, varbūt ir grūtākā dzīves periodā, zikā, jaunais gads nāk ar jaunām apņemšanām, varbūt jāapņemās nepadoties uz saviem mērķiem, sapņiem, šis bišķi kļūst jau par motivational podkastu, bet vienalga, zikā, šis psiholoģiskais podkasts ar mūsu draugiem no Sinotip, jā, bet kopumā vienkārši šis stāsts ir par nepadošanos, un es domāju, šis tiek ļoti labi apbalvots un kā, nezinu, motivators citiem. Nu, tas ir tiešām tāds skaists stāsts. Jā. Nu, grūti kaut ko piebilst vispār. Man personīgi negaidīja, es par sevi varu stāstīt. Tā kā tu minēji gan jau lielākai daļai, jo viņš tika nosūtīts uz leju. Kaut gan AHL viņam labi iet. Viņam arī ļoti labi iet AHL. Tur bija interesanti pastīties, ka viņam cik spēles tika... Tika arī goli. Punkti. 8 spēlēs 1+7. Pozitīvs, sod minūtes, tas ir 11, tā kā kopumā arī AHL, laikam viņš arī ar punktu spēlē, kā aizsargs parā to, ka varbūt AHL varbūt, ir pa zemu līmenis tomēr. Uz to iet, tā arī tas izstās. Bet tagad būs ļoti interesanti, manuprāt, pasakot līdz piedod, kas tev pārtrauc. Tas, ka viņš vēl joprojām šobrīd atrodas AHL, viņa šī gada līgums vēl joprojām ir 2 virzienu līgums, jaunais līgums, kas ir 1 virzienu iestājis no nākošā gada. Un tagad skatoties uz to, ka mēs jau runājām, Florida Panthers sastāvs ir diezgan pilns ar aizsargiem, ar augsti apmaksātiem aizsargiem, būs ļoti interesanti paskatīties, vai viņu sauks augšā un viņš būs 7. aizsargs, vai arī viņam ļaus
nezinu, spēlēt vairāk AHL, gūt punktu spēlē, kaut kādu pārliecību, kaut kādu, nezinu, tieši to punktu garšu savākt vēl vairāk šogad, kamēr tas tieši Floridas Panterām ir finansiāli izdevīgāk un arī līgumiski viņi to var darīt, celt augšā lejā un pielāgot to. Jā, jā. Kā tev mans doma gan? Es man pilnīgi... Nē, tas vairāk varbūt jautājums, kā tev liekas? Nē, es piekrītu, bet kaut kādā veidā es domāju, ka viņi sagaida, kad uzvarētu spēlēt arī NHL-ā, jo tā, šodien viņam ir divi virzieni. Viņš brauc uz AHL, viņam ir tur stipri mazāka aldziņa. Veseli nulī tiek nogriezt. Jā, bet jau nākamgad jau viņam ir viena virziena, kur attiecīgi jau rēķinās ar viņu. Man liekas, tā ir minimālā, ne? NHL. Nu, ja, ja nav, tad tuvu tam. Nu, tad tas nav nekāds tur. Bet tā patās, man liekas, tas ir forši. Kurš būtu, respektīvi, rezumē no tā visu, kurš būtu gaidījis par, ka viņš aizbrauks uz NHL pirms gada. Un kurš vēl būtu domājis, ka viņš noslēgs gadu, pēc tam vēl divus gadus. Tā kā tie ir patīkami pārsteigumi man. Un es pieļauju. Kas man likās, nu, šis fakts nekur nebija publicēts, šis notika ar mani personīgi. Es esmu vienā čatā, kur ir ar hokeju saistīti cilvēki, un tur jau kādu, es nezinu, es gribētu pateikt, pusdienu ātrāk tika publicēta informācija, ka viņš pagarinās līgumu. Ja domājies, latviešu, mēs bijām tur latviešu, tas ir ar NZS hokeju līgu saistīts čats viens, un tur viens no cilvēkiem jau tur ierakstīja dienas vidū, ka viņam tiks piedāvāts divu gadu līgums. Tā kā tas bija radinieks. Nu es nezinu, es nu zikai es tur tajā čatā visu nepazīstu, bet tas bija ļoti interesanti, ka Latvijas NZS hokeja līgas vienā no čatiem parādās informācija pirms tā ir, nezinu, Twitterī, NHL vai kaut kur publiski izziņot. Tā kā kaut kur tās ziņas jau bija nopludušas maķenīt ātrāk un es to no WhatsApp uzzināju bišķīt ātrāk. Tā kā tas bija ļoti interesanti, es tā nebiju gaidījis. Tik pie insaidera. Jā, būtu mums podkasts, mēs varbūt būtu paspējuši ierakstīt, bet nu jā, tās ziņas tur tā. Tā kā es domāju, varam turpināt par pārējiem NHL draudziņiem. Obligāti, jā. Obligāti. Nu, diemžēl, Mērs Dīkins vēl joprojām nespēlē, bet Columbus Blue Jackets sekmes ir mainīgas un tieši pēdējā spēle tika uzvarēta. Atrodās 15. Vietā Austrumu konferencē. Galvenais, tā kā, sorry, varbūt ne pa tēma, bet... Columbus Blue Jackets, viņiem Bobrovskis bija vārtos, viņiem bija Dušēns, viņiem bija Panārins, viņiem viss kaut kas viņi bijis. Viņi tik vēl kādu laiku apakaļ bija diezgan tā laicīnījās play-offā, viņi taču pirmajā kārtā vēl izslēdza Tampa Bay, kur bija ar Kučeroviem visiem un šitiem te Vasiļevskiem un tā, un nu, tur bija darītāja komanda un tāda play-off komanda sīksta, un tagad kaut kā... Viņiem arī bija, arī, starp citu, Čikāgas aizsargs Jones. Jā, jā, Seth Jones. Tā kā viņiem tur ir daudz spēlētāji labi gājuši cauri, bet kaut kā viņi nespēja viņus noturēt. Starp citu vēl es lasīju par Elvi, kā balmo, ka viņš arī varētu būt treidā līdz deadline'am, respektīvi viņu varētu latviskot, kā mēs varētu. Es nu, nezinu, viņš tiks aizmainīts, teiksim tā. Ir potenciāls, jā, bet nu redzēsim, tas viss ir baumu līmenī. Nu, ja, labi, ne... Izslēgsim loģisko saprātu. Davai sapņu komandu, uz kuriem viņu varētu aizmainīt, nu kaut cik reāli. Nu skaidrs, ka uz Tampa Bay viņu neaizmainīs, jo tur priekšā ir Vasiļevskis. Nu kaut kāds tāds. Vat tavs minējums, kur viņš varbūt iederētos un kur varbūt viņu varbūt gribētu redzēt. Es varbūt esmu iespaidojies no tā raksta, kur es lasīju. Virsraksts bija, vai Elvi glābs Edmontons Oilers. Vat es arī biju redzējis, ka Edmontons Oilers viņam var būt tīri tāda noderīgi simpātiski komandu, jo viņiem ir problēmas ar vārdsargu. Skatāmies tagad, McDavid ir bišķīt atdzīvojies un sāk monstruāli sniegumus demonstrēt. Sasniedzis, cik es nemaldos, 900 punktu robežu. Jā. Un cik tur bija 600 spēlēs vai 500 spēlēs? Nu, tur bija kaut kāds... Tik sīks neatceros, bet jā, viņi tur atzīmē, viņi tur apsveic, man liekas, arī viņi tur spēles. Ģērtuvē točnu, es redzēju kādu video. Jā, nu... Tu droši parunājis atradīšu, jo man liekas, ka tas ir šis statistika, jo es gribu uzzināt, cik precīzi spēlēs, jo 900 punktus NHL savkrāt. Nu. Tas crazy, daudziem nesanāk, ka visas karjeras laikā savāk tik daudz. McDavids, viņš ir 97. Gads. Jā, tāpēc viņš spēlē 97. Numuriņu. Jā. Nu viņš, es jau man liekas, sezonas sākumā teica, ka Edmontons sāka buksēt, viņi nomainīja treneri, viņiem tāpatās vēl neatvērās tā komanda. Un man tas nav nekāds pārsteigums, ka viņi sāk spēlēt.
tāda tipa komanda līmeņa nevar būt tabulas apakšgalā. 602 spēlēs Konors ir sakrājis 903 punktus. Nu, tā kā, jūs iedomājaties, tas ir kaut kāds nu, tā kā NHL uz PlayStation 5 uzvarētā. Tas ir tāda statistika. Nu, ka tu vai, ja mēs runājam, ka varbūt Gins May tur virslīgā vai vēl kaut kur ir tie džeki, kas vāc pa punktiem spēlē, rekur ir kungs, kurš 26 gadu vecumā NHL vāc. Nu. Man tas nav aptverami godīgs. Tie, kas spēlē hokeju, piekritīs man. Nu, tie ir tādi stati, kas vispār nav aptverami. Nu jā, šo sezonu Konoram ir 33 spēlēs, 14 vārti, 39 piespēles, 53 punkti. Nu, tas ir, nu... Un viņš bija augsts sezonas jā, sākumā. Jā, ja mēs redzam, ka sezonas sākums visai komandai tika izgāsts. Un, nu, tiešām, viņš ir pārcilvēks un ļoti interesanti būs pastīties, kā jaunais Konors, ja mēs to otru Bedārdu nu, redzēsim, kā, jo tomēr nu, šī ir mēraukla. ja no tu gribi būt superzvaigzne NHL, šī ir nu, kalna augšgals, šis ir Olimps. Tā kā ļoti, ļoti apsveicam. Es domāju, varam, vai tev vēl kaut ko piebilstam, ne, vai par, virzamies tālāk pie nākamajiem. Par Kolumbusu man vairs nav ko piebilst. Tur arī diezgan bēdīgi, ko tur daudz komentē. nu. Nu, piemēram, par Bļūgeru. Jā. Nu, viņš arī pārsteidz. Jā, viņš pārsteidz, bet, diemžēl, viņš nepārspēj Sanda Ozoliņa rezultatīvās rekordu aptrūkās viņam rezultīvo spēļu sēriju, bet atkal šonakt pēc vienas spēles izlaišanas, diemžēl, zaudējumā tika gūti punkti piespēle. Un, zaudējumā galvenais. Jā, zaudējumā, bet kas man arī šķita ļoti, ļoti interesanti, ir tas, ka trešā maiņa. Tā ir atkal trešā maiņa, kas gū vārtus zaudējumā 2-1 pret St. Louis Blues. Un tieši trešā maiņa, atkal mēs runājam, ka Vancouver ir arī tāds bonus, ka mēs redzam, ka mūsu Bļūgers gūst punktus. Tas nozīmē, ka viņš, kurš spēlē trešā maiņā, rada arī rezultātu. Un atkal, ja mēs redzam, ka trešā maiņa atkal gūst punktus. Un, es tas kaut kādā ziņā parāda to par sastāvu dziļumu. To, ka viņi varbūt arī play-offā būs diezgan varēs varbūt tā lai cīnīties ar tādu sastāvu dziļumu, ka arī trešā maiņa ir, nezinu, rezultāta taisītāja kaut kādā ziņā, jā. Kas ir forši, jo tagad izstāsta, ka jau būs divas komandas, kas varēs pacīnīties par Stanley, Vancouveru un Floridu. Ienāc Sinotip LV. Esi kopā ar uzvarētājiem. Jā, tieši tā. Par Bļūgeru, ko es piebilst, fenomenāli tas, kad viņš laik spēlē vienā no labākajām trešajām maiņām katru sezonu. Tad pingvīnos viņi bija labākie, tad viņš Vancouverā. Pingvīnos viņam vēl partners bija, labi atceros, Taņevs? Taņevs, laikam, kā viņam? Tas nav aizsargs? Nē, tas ir Bračka. Calgary ir Bračka, un tagad tas, kur es domāju, spēlē Sietlā. Nu jā, šogad Vancouver sastāvā Bļūgeram ir 24 spēles, 5 vārti, 9 piespēles, 14 punkti. Nu arī varētu teikt, ka diezgan labi. Ir tūlī pagājušajā gadā, ja es pareizi skatos, viņam bija 18 punkti. Tā kā viņš ir gandrīz jau sasniedzis pagājušās sezonas punktu skaitu. Tā kā... Jā, tu smuku bildi tieši tā. Jā, es tad rādrojumā to Brandon Taņev. Jā, ja jūs tagad esat pie datora, noteikti apskaties Brandon Taņev, ierakstiet vienkārši Google un tā viņa tās profila bildes, nu kur... Tas ir viņa nu, tāds. Tas laikam ir viņa kaut kāds prikols, vienkārši smieklīgs tāds portretiņi, ja tu varētu tā nosaukt. Ļoti interesanti, labi, mēs esam aizdunājušies. Un jā, bet kopumā Vancouver arī iet tīri tā, nu, diemžēl pēdējā spēle tika zaudēta, bet kopumā... Viņi nekrīt. Jā, tabulas... Es gaidu, nedrīkst teikt, ka es gaidu. Es ceru, ka viņam izdosies, bet kaut kā iekšēji sirdī es neticu un nespēju noticēt, ka viņi būs stabili visu sezonas garam. Jā, šobrīd viņi ir trešajā rietumu konferencē. Jā, nu, kaut kādā ziņā arī pārsteigums. Kaut kā mūsu latviešu pārstāvētās komandas pārsteidz mūs. Nu, labi, ja varbūt Florida mūs tik ļoti nepārsteidz, kā tieši Uvja personīgais sniegums, tad šobrīd Vancouver mūs pārsteidz kā komanda. Noteikti. Bet, ja mēs runājam par pārsteigumiem, komanda, kas nepārsteidz, laikam ir Buffalo Sabres. Nu, tā ir stabilitāte. Stabilitāte, draugi mīļie. Stabilitāte, blandīties par NHL apakšgalu, tas laikam ir Buffalo Sabres stiprā puse. Man žēl tomēr, jo potenciāls liels komandai Buffalo. Vai ne, liktos, ka sastāvā un zikā, ja tu skatītos spēlēt arī atkal NHL uz kaut kādu PlayStation, tu skatītos tur kaut potenciālo overall tur spēlētājiem, un nav jau arī tik liela bēdu ielē, bet nu kaut kas ne, nu,
Grūti saprast, jo, ja mēs paskatāmies uz tādu Bostonu, kurai ir nu, pēdējā laikā ļoti nomainījies sastāvs un daudz līderi aizgājuši, tur vainu ir kaut kāds, nezinu, tas menedžments ir izveidojis tādu uzvarošo kultūru, to winning culture mentality, to, ka nu, viņi vienkārši nezaudē. Viņi ar jebkuru sastāvu iet un cīnās, un vienmēr ir līgas augšgala komanda. Nu, lai kāds tur sastāv, lai kāda tur ir traumas, nu, Boston laikam ir viens no tiem piemēriem par stabilitāti. Nu, varbūt pēdējā laikā tās kausu un uzvaru, nav, nu, play-offā tieši nav tik daudz, bet regulārā sezonas un uzvaras, nu, nu, vienmēr ir vairāk nekā zaudējumi, ja, ja mēs to tā varam pagriezt, un play-offs ir praktiski vienmēr. Interesanti. Nu jā, par Zemgusu droši vien. Jā, jā, par Zemgusu. Zemgusu mums nospēlēs divas spēles pēdējās. Pēdējā 12 minūtes un priekšpēdējā bija 10 minūtes. Mm-hmm. Nav atzīmējies ar punktiem. Liederības koeficients 0. Pabām spēlēm 4 spēka paņēmieni, 2 bloķēt metieni. Mm-hmm. Nu, skatoties to, ka šī sezona tāda saraustīta un varbūt netika punktiem bagāta, un ja es nemaldos, viņam arī šogad beidzās līgums. Tur viņu visu laiku pa gadu, man liekas. Jā, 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 bet nu, cik ir dzirdēts, viņam ir labs attiecības tieši ar komandas īpašnieku, un viņš ir jau viens no Buffalo tādiem kā ilgdzīvotājiem. Nu, gan jau viņu tur arī atkal uz gadu pagarinās un saglabās viņu, jo... Nu, bet no otras puses gan jau Zemgus atrastu arī citā līgā, nu, nevis citā līgā, bet tieši kādā citā komandā potenciāli kādu darba vietu. Noteikti, noteikti. Es domāju, viņš ir NHL, ko mēs esam jau runājuši mūsu citās epizodēs, ka viņš stabilitāte. Stabils NHL. Ja neskaita veselības līkstis pēdējā laikā, tad... Tieši tā. Kopsumā par NHL man īstenībā ir ko pieminēt. Tas ir... Man liekas, Amerikā visi tam sako līdzi. Chase for the most NHL goals. Tā kā mm-hmm. Grēckis ar, sacenšās ar Ovečkinu. Tātad, es īstumā atveru, varā, mm-hmm. vaļā var apstīties rojumi. Rekur apstīties viņš. Pāris goliņi tikai šķir, jā? Ir... Nu, cik es saku, ja es pareizi saskaitīju, 64 šobrīd šķir. Jā, 64. Ovečkinam gluži neiet šogad, kā, vēl, kā mēs vēlētos. Bet šis ir, kam... Amerika pievērš uzmanību, teiksim tā. Un kā tev šķiet, viņš noķers Grecki vai nē? Nu, zin kā, no vienas puses gribētu, jo tad tas kaut kādā ziņā parādīja to, ko mēs arī šobrīd redzam ļoti, nu nezinu, vēsturisku momentu un to, ka tas ir kaut kāds notikums, kas, nu, būtu tiešām vēsturisks. Un skaidrs, ka punktu ziņā nē, bet tieši gola ziņā es uzskatu, ka viņš ir labāks vārtu guvējs nekā Greckis, jo, nu, būsim godīgi, Greckis spēlē laikā, kad tur vārtsargi daudzi, nu, ļoti amizanti stāvēja vārtos, ja, lai neteiktu vairāk. Un tad tā ziņā, ka varbūt šobrīd gūt vārtus ir varbūt maz drustiņi sarežģītāk nekā toreiz. Bet vēl joprojām vārti ir jāgūst, vārti tāpat ir tā. Kaut kādā ziņā sporta tas mērķis. Un, gribētu redzēt, jā, nu, diemžēl šobrīd varbūt bišķīt pabojā faktu to, ka viņš ir, nu, nedraudzīgs nācijas viens no pārstāvjiem, kas bišķīt sabojā to pēcgaršu tam visam, un varbūt par to mēs runātu bišķīt vairāk, ja būtu citi apstākļi pasaulē. Tāpēc, jā, šis ir tāds, ko, nu, tā, nu, gribētos jau redzēt, bet, nu, cik ļoti? Es spēlēju hokeju no 5 gadu vecuma, un kopš esam sācis interesēties par šo sporta veidu, man vienmēr licies, ka Grēcka, rekordi nav pārsniedzami, ka tie ir anormāli. Mm-hmm. Lūk, šeit ir cilvēks, kas tam pietuvojies. Starp citu, runājot par Ovečkinu, pagājušajā gadā viņš guva 42 vārtus visu sezonas laikā. Šogad viņš ir guvis tikai 8. Šogad iet viņam tā sliktā. Sezona ir vidū. Jā, nu, zikā, ja sezona būtu kā parasti, kā, nu, kā mēs sakam, kā parasto Ovečkinam, nu, tad es domāju, ka tas vārtu rekords visticamāk krīstu tuvākajā laikā, skatoties to, cik vāji iet šogad, un jaunāks viņš nepaliek, un Vašingtona, nu, neaizved arī to labāko sezonu, nu, ar vairākumu goliem, nu, būs ļoti grūti tikai sasniegt šo rekordu, tā kā arī, nu, redzēsim, sekosim līdzi, nu, es domāju, šobrīd mēs varam likt NHL kaut kādu tādu komatiņu daudzpunktīti atstāt nākošajiem epizodēm, jo laiks iet uz priekšu, skatītāji, mēs... Pēdējais par NHL, pēdējais. Ja tu man jautā, Davai, ko es pēdējais, teikt, pēdējais. Ir balsojumi zvaigņu spēlē par Bļugeru. Jā, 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 tā kā lūdzu, nu, arī Palīnski var balsot, vai mēs fokusējamies uz vienu? Nu, es nezinu, tā... Nu, labi, ja mums jāizvēlas viens, tad tu esi pa Bļugeru, jā? Nu, es domāju, viņam ir diezgan, nu, es gribētu tomēr reāls iespējas. Mazas reāls iespējas. Nu jā, bet novēlam jebkuram dzīvē piedzīvot zvaigžu spēli. Tā kā atcerieties, tas ir mūsu rokās, dodaties NHL mājaslapu, balsojiet, iebalsosim arī savējos, kā kas savu laiku mēs to izdarījām ar Zemgus Gigensonu. Un tāpēc, jā, NHL-am šodien paldies. Jā,
par Eiropu. Pirms mēs varbūt Eiropai jāpiemin fakts, ka AHL-ā ir debitējis Grigals, aizdīs vienu spēli AHL-ā. Diemžēl neveiksmīgi, nebija tā veiksmīgākā spēle, bet vienalga debi ir debi. Ilgi tika, nezinu, tādi marinēti saukts augšā lejā un beidzot tieši tika dota iespēja nospēlēt pirmo spēli. Jā. Tā kā novēlam aizķerties, novēlam arī kaut kādā ziņā, lai izdodas un tas bija tas, ko es gribēju vēl piebilst. Ļoti labi. Jā. Ļoti labi, jo tā ir virzība uz priekšu, teiksim tā. Jā, karjerā arī tomēr jauns Džeks, patīkams, 98. gadi, ja es nemaldos. Tāpēc, lai izdodas, vai ne? Tieši tā. Tad mēs varētu, mēs tieši kaut kad, man liek, pēdējo epizodu, kad mēs vēl te biju runājām, ka Švanenbergs ir atlaists no ECHL, atradas vietu ir Slovākijā, kas arī ir patīkami. Slovākija šo kļūst arī vēl populārāka. Kā arī Slovākijā darbu ir atradis Jeļisejevs, Nikolais. Forš. Jā, nu tā kā forš, ka mūsai arī atrod darbu pēc varbūt tādiem neveiksmīgākiem periodiem karjerā, nu, tāpēc novēlam abiem diviem Latvijas hokejistiem, lai izdodas. Es domāju, ka īsumā par Švanenbergu, respektīvi, viņam ir iespēja, viņam ir Slovākija dabūs iespēju. Atiecīgi, viņam ir iespēja vēl sevi pēdējo reizi pierādīt. Ja nu viņam šī sezona neaizies, nu tad viņam būs grūti, es domāju. Nu, par tādiem negatīviem variantiem mēs nedomājam, šī gada sākumā. Mēs teicām, lai gads visiem ir jaudīgs, lai Rīpa krīt vārtos, jo mūsu podcasts Rīpa vārtos ar mūsu draugiem no Sinotipa ir par vārtu gūšanu, par izdošanos un nepadošanos. Un kā jau Uva Balinska stāsts ir, ka nedrīkst padoties. Ir vienkārši jāturpina graust ledus. Tāpēc jā, forši, ka ir divi jauni džeki Slovākijas līgā, varēsim pasakot līdzi. Nu, kas vēl Eiropā, nu, ko mēs varētu pieminēt, es laikam vēlētos izcelt Eduardu Traumaku, kurš turpina gūt vārtus Čehijas augstākajā līgā. Jāizceļ fakts, ka komandai varbūt pēdējā laikā nekrājās tās uzvaras tik raiti, kas attiecīgi bišķīt varbūt pabojā to noskaņu un to varbūt arī plus mīnus rādītāju. Kopumā 30 spēlēs Eduards ir gūst 14 vārtus, un kopumā viņš ir 8. līgā šobrīd pēc vārtu ziņā, kas, man liekas, arī ir ļoti, ļoti patīkami, skatoties to, ka komanda varbūt nav tā stiprākā, tā kā es ticu, ka varbūt nākošu gadu varētu būt spērti soļi kaut kur bišķīt augstāk uz augstāku komandu vai būt stiprāku līgu, tā kā Eduards pēc varbūt pēdējiem tiem gadiem Amerikā ir, nezinu, nostabilizējies un parādījis savu vērtību komandā, tāpēc liels prieks. Liels prieks. Vēl, ja mēs vēl tā par Eiropu, skatāmies arī to, ka Alsvenskā Indrašs ir 29. spēlēs gūs 27 punktus, Mārenis 28. spēlēs gūs 25 punktus. Nu, tā kā punktu raža ir diezgan laba, jo sākumā mēs skatījāmies, ka tā varbūt punktu ziņā nav tik ražīga, bet tagad skatāmies, ka visiem kaut kā bišķīt ir aizgājis. Tā kā jā. Jaks ir atgriezies no traumas, bet tas ir kāda laiciņa atpakaļ, mēs nedēļas divas. Vēl gribētu pateikt to, ka Zīle pagarināja līgumu uz vēl vienu gadu. Ok. Jā, tā. Ar... Super, apsveicam Zīle. Viņa tā komanda Litvinovs Verva. Viņš ir arī spēlētājs vislielāko spēles laiku komandā, kas ir arī kaut kāds apliecinājums uzticībai un viņa spienasumam komandā. Tā kā forši, ka vēl darbs ir atrasts uz vēl gadu garantēts. Tā kā, parasti uz nākamo gadu. Tas ir tā pozitīva. Pozitīvs rādītājs. Bukarts arī atgriezies spēlē Šveicē. Richards. A, viņam gadībā nav līgums līdz janvārim vai kaut kā? Ir, viņam tliņās viņš beidzās. Un janvārī beidzoties līgumam, zin kā, ir palicis ļoti maz laika atstāt un kaut kādā ziņā ietekmēt to rezultātu, skatoties to, ka viņam ir 11 spēlēs 1 plus 1. Nu, pliekš, leģionāri, nu, pamaz. Tas tā. Nu, sekosim līdzi. Sekosim turēs mīkšķi. Turēšu mīkšķi, mēs jau zinām, mēs jau te tādi pozitīvismā gāri iemiesojam, pozitīvu tik vēlam. Nu, jā, stats tiek varbūt nav tā iepriecinošanākā, varbūt viņš ir labs ģērbtuvēs, kā nu, enerģijas pienesums un kaut kādā ziņā kaut kādu bonus komandai tur kaut kā pienes. Tieši tā. Jā. Par Eiropu vēl ko es gribu pieminēt par Kristaru Guļļevski. Viņš ar savu komandu Dēlā ļoti labu sniegumu rāda. Viņam ir 31 spēle. 1,98 vārti ielaist vidēji spēlē 91,6% atvairītais. Un divas sausās spēles. Nu, prieks par Kristaru. Viņš turpina savu uzvaras gājienu, teiksim tā, kopš pagājušajā gadā. Būtu nereāli. Superīgi, ja viņš šogad pacelt vēl Dēlu pagājušajā gadā. Back Alsmēks? To back? Jā. Nu, tad, jā, tad viņš, tad viņš ir uzvaras atslēga. Nu,
Jā, un pats viņš vēl pasaules čempions, labi, varbūt viņš tur nespēlē, bet viņš bija komandā, un tā kā, kur ir Gudļevskis, tur ir uzvars, tur ir kaut kāds taustāms rezultāts. Tā kā, ar to arī mēs tā kā novēlam viņam turpināt draudzēties ar uzvaru un panākumiem. Nu ko, es domāju, ka ir jāpieskarās arī vēl joprojām aktuālajai U20 tēmai. Es domāju, ka tas ir man personīgi, manai sirdī ļoti aktuāli. Esmu skatījies daudz spēles, arī ne Latvijas spēles, tā kā man ir ko teikt. Nu, lūdzu, tad es pat neko neiestarpināšu. Lūdzu, izpaudies. Tu skaties? Jā, tu skaties, jā es visu spēles tieši ar Latvijas spēlēšanu nu, pilnā garumā neredzēju, bet jā, es sakoju līdzi, jūtu līdzi, pārdzīvoju līdzi. Man ļoti, ļoti, nu labi, es iespraudīšu, un tad tu turpini pārņem. Un tad, nē, nu man nav nekas tā, es neesmu tā gatavojies, vienkārši esmu lietas kursā, kas notiekās. Nu labi, es vienkārši gribēju pateikt, cik likās, nu, man liekas, tas latviešu tas gēns, to, ka mums patīk norakt, pēc tam vienu spēli maģiski uzvarēt, parādīt, ka mēs visu izšaujam vienā spēlē, tad mēs ceļam gaisā un runājam to, ka nu, te jau medaļas, te jau tūlīt būs, tūlīt tik sāksies, un... un mūsēji ir labākie, un tad, nu jā, Amerika ir Amerika, tur komentāri lieki nav, un, nu, zaudējums, un tādā ziņā, ka tās augšā, lejā, kad vienu dienu tu esi varons, nākošajā dienā tu esi nabaks, nu, tā kā, nu, tas ir kaut kāds, man liekas, latviešu prikols, ja tā varētu teikt. Diemžēl bēdīgi, bet kaut kādā ziņā ir jāsaprot, kur mēs uz pasaules esam. Te, kad es redzēju to statistiku ar junioru hokejistiem, vispār reģistrētajiem, nezinu, Latvijā un tajā pašā Amerikā vai Zviedrijā vai Somijā, nu, tad nu, tu saprot, kādā atšķirībā mēs esam pret to pasauli, ka mums cik Latvijā ir 11 halles, 12, 13 un reāli, no, nu, būsim gurīgi, reāli no viņām strādā cik 8, labi, ja, 7, nu tā. Un kopumā jāsaprot, kur mēs pasaules kartē esam. Vienkārši tas, ka, man liekas, mēs esam ļoti pieradināti, vienkārši vispār latviešu izlutināt. Sporta fani, izlutināti ir ar uzvarām. Jo, ja mēs nolikt sevi pret pasauli un apzinātos, nu, kādus brīnums īstenībā spēlēt elitē nozīmē, jo paskaties, cik lielas valstis spēlē tajā otrajā divīzijā. Nu, sanāk, kas ir vienu zem, elites, nu, tur gan par budžetiem, gan par hallēm, gan par infrastruktūram, tu, mēs varam runāt un runāt. Un tas, ka mūsu džeki spēja sastādīt konkurences, labi, tās pirmās spēles varbūt nu, nebija tik liels sastādīt konkurences, bet tieši tās pēdējās ar Vāciju, kas tomēr, nu, ja mēs runājam, ir mūsu, tā kā mūsu līmeņa komanda, nu, pēc atvienot, cik Vācijā ir halles, cik Vācijā ir, kāds ir viņu vietējais čempionāts, jauniešu čempionāts. Tas ir milzenis, tā būtās salīdzināt pret mums. Nu, tas ir vienkārši apsveicam, tā kā cepuri nost džekiem par cīņas, par cepuri nost treneriem par to darbu, kas ir ieguldīts, un gan jauniešu vecumā, gan izlasē, tā kā paldies. Nē, es arī domāju, ka arī pēdējā spēle pret Ameriku, es redzēju visus izņemot pret Somiju, un pirmās nebija pārāk simpātisks spēles skatāms manām acīm. Mm-hmm. Pret Vāciju, protams, uzvara, viss bija skaisti un forši, bet pret Ameriku, zini, es tev teikšu, mēs, manuprāt, godam nocīnījāmies, zaudējām, bet nu, pie 1-2 varējām aizstāties. Nu, zin kā, 1-2, tas jau nu, vēl cik, kaut cik reāls tāds rezultāts, cīņas rezultāts, nu, žēl, ka tur uzreiz viņi ieguva ātri vārds atpakaļ, un tad 3-1, un tad atkal bija šī nu, pajuktā spēle, bet kas man likās interesanti vispār, ka treners tik akcentēti izcēla Ločmeļa pārākumu par pārējiem latviešu spēlētājiem. Man tas likās tā bišķi dīvaini, tas nav pārmetums, tas vienkārši likās dīvaini, ka tu tik ļoti izcēli vienu spēlētāju un kaut kādā ziņā varbūt viņu tā kā izolē no komandas, nu, ka tu pasaki, hei, Džek, šitas ir labāks par jums, nu, ko, nu, tā, nu, tā kā, es nezinu, vai tas bija domāts kā pārmetums vai kas, bet, nu, mēs piekrītam to, ka Ločmels ir ļoti augsta līmeņa spēlētājs, un viņš visticamāk varētu spēlēt arī citu valstu izlasēs, nu, pēc līmeņa. Protams, man likās, ka Vilmans arī nav tālu no, nu, no tā līmeņa, tā kā, jā. Nu, mans tas, ne man, protams, vērtēt, tas jādara abolam, bet es Ločmelu, viņš bija viens no labākajiem, bet es viņu tā neizceltu. Nu, man par to izcelšanu, kas tieši man ir, man liekas, ka tāda viena cilvēka izcelšana komandas sporta veidā kaut kā varbūt, nu, varbūt bojā to mikroklimatu, jo, zini, kā visi ir džeki, visi cīnās, visiem tas pienesums ir atšķirīgs. Varbūt kāds džeks, kā, piemēram, Kristaps Zīle, nu, vai viņu tu varētu nosaukt par supertehniskākajiem vai ko, vai viņš tur gūst daudz punktus, nu, īsti jau laikam nē, bet viņš taču komandai ir tik svarīgs, tā melnā darba darītājs, kur varbūt highlightos, kur mēs nepamanam, un tādā ziņā, jā, Ločmels, slidojums, tehnika, punkti arī beigās pret tieši Vāciju tika salasīt pietiekam un arī pret Ameriku. Un, bet vienkārši man liekas, ka izceļot vienu spēlētāju, tu ļoti, ļoti kaut kā padari viņu tā kā, labāku pa pārējiem. Nu, man tas tieši mikroklimata ziņā. Es nezinu, varbūt tas tā nestrādāja komandā, bet man liekas dīvaini izcelt vienu spēlētāju. Jo pieņemsim, es ar savu tēvu mājās arī runāju par šo. Un
interesants fakts, ka, piemēram, Znaroks nekad mūžā nav teicis par savu komandu neko sliktu. Šeit ablos visu čempionātu. Ak, Dievs, komandai spēlētājiem ir jākaunās. Viņš neliek sevi tā kā kopā ar viņiem, neliek skatītājiem just to, ka viņi ir veseli viena tāda armija, ka viņi ir atsevišķi, ir treners un spēlētāji. Un tas... Jā, tu tā man pasaki, šķiet, ka jā. Nav. Kaut kas nav līdz galam, un šoreiz tas akmentiņš vienkārši no manis lido ābola dārziņā. Nu jā, kopumā man patika arī tās video uzrunas no ģērbtuves, nu, kur viņš saka tādas uzmundrinošas vārdas, tas tieši redzēja pēc Vācijas, nu, ka viņš saka, Džeki piecēlāties malači un tā. Jā, es nebija aizdomājies, ka viņš varbūt kaut kā pakritizēja komandas tieši sniegumu tīpaši pret tājām lielajās sagrāvēs, kad, nu labi, jāpiekrīt arī viņam, ka tas sniegums pēdējās tur minūtēs nu, bija diezgan nu, jau tāds statisks un nu, atslidoja tā, lai vienkārši ātrāk pabeigt spēli. Bet, nu, man pieņemsim, protams, izceltie, kas bija labākie, Feņenko, Vilmans un Ločmels. Nu, tie arī pirms čempionāta tika prognozēti kā vienu no līderiem. Nu, man personīgi vēl patika Rainers Dārziņš. Tas man tāda pozitīva iesāja, tas man patika, vecskaktiņš ar savu enerģiju kaut kur bišķīt, man atgādināja kaut kādu Mareni tipu spēlētāju, kurš tāds enerģijas, tāds žeks, tāds arī video, ko tie publicēja Instagramā Latvijas Hokeja Federācija, vienmēr likās, ka viņam tāda pozitīva attieksme, tāds enerģisks žeks, kurš kaut kādu mikroklimatu komandā uzturt, nu, vismaz no malas, mēs jau tur nebijām iekšā, nezinām, bet tā no malas īstījās, tā kā, jā, kopumā U20 vēl turpinās, uzvarētājs mums vēl būs jānoskaidro. Šodien vakarā. Jā. Piektdienas vakarā, noteikti arī brīdī, kad jūs klausieties, varbūt kaut kad iznāks arī mūsu epizode, tad, kad notiek jau fināls, tā kā starp laikā uzslēdziet, paklausieties. Dāvi, tavs uzvarētājs. Šodienas vakara uzvarētājs, man, zin kā, man tāds sāps sirds, ka domāju, Latvija zaudēja Amerikai, ja, un negribētos, lai viņi vinnē, bet no otras puses. Tad tu zaudēji čempioniem. Jā. Tā kā skaists zaudējums būtu. Bet tomēr man vairāk ja noņem nosto Latvijas izlases spēli un tikai mans personīgais man Zviedrija patīk. Man patīk, kā viņi spēlē. Vispār man favorīti bija Čehi, bet nu, viņi arī izstājās tā kā. Nu jā. Nu ko, tad redzēsim, kā beigsies, tad arī nākošajā epizodē mēs noteikti par to parunāsim. Es domāju, ka ir arī ko parunāt par virslīgu, ir notikušas vairāki maiņdarījumi, jauni parakstītāji, ir notikuši arī negaidītas uzvaras un zaudējumi. Es domāju, nākošajā epizodē mēs varbūt vairāk pieskarsimies tieši Baltijas mūsu čempionātam, visādiem maiņdarījumiem, jaunajai sezonai, jaunajam gadam, paskatīsimies, kā tur mums sokās, jo sen neesam par to runājuši. Mīļie klausītāji, mīļie skatītāji, dārgie mūsu draugi. Ja jau tu tik ilgi klausies šo podcastu, šo pārraidi, nu atstāj mums arī kādu labumiņu, atstāj kādu īkšķītu uz augšu sirsniņu, noteikti abonē šo kanālu, jo mēs jau to visu redzam. Arī komentāros, zin kā konkursi beidzies, bet komentārs mēs tāpat lasam, mēs tāpat smeļamies iedvesmu, tā kā mūsu, nezinu, mūsu jau veterāniem komentāru cīkstoņiem mēs gaidām jūsu ieteikumus, jūsu kaut kāds insaidiņus, jūsu komentārus, mēs viņus lasīsim, apspriedīsim nākošajā epizodē, tā kā konkursi noslēdzies, bet komentāru sadaļa vēl joprojām ir aktīva, tā kā atstāj kādu ziņu mums tur. Paldies, ka klausies, paldies, ka skatījies, paldies arī mūsu draugiem no Cinetivs sporta bāra. Nu ko, tiekamies nākamnedēļ? Tiekamies nākamnedēļ piektdien. Liels paldies, ka sekojat mums līdzi. Atā.